apstrādājo 1245 hektari zemes, audzēju zirņus, aptuveni 240 kvīši zīmes vasaras kopā ap 200, rudzi pie 200, grieķi akur ap 150, jauza ap 100. Porējis ir ilgadīgi zālāji un papuvēs. Tad vēl audzīju vēl lūpus, aptuveni 70 gabalu. Mežā strodājam ar mežu strodi. Grīžam mežus i izvadam. Ir gan uz pakalpojumu strodājam, izstrodājam. Nugrīžam, izvadam. Gan pats iepirku cirsmas no zvidriem izstrodāju. Un pļavas tērējam. Visu zemi, ko paplašanājam, porsurā sajūt laikam no zvidru. Labu zemes nav, visai ir aizaugušo. Nu tad grīžam kukus nūst i iekopjam laukzemi. Visa tehnika tikai pirkta ar Eiropas projektiem, tagad tikai šogad jau netikus projektiem pirku pats. No kūtņi logiski hektāru vairā apstrodot, vairā mežu izgrīst, vairā cilvēku, nu vairā strodot. Attīstīties logiski.